Labdienas skatītāji, prieks atgriezties jūsu ekrānos. Šodien kopā ar mums pavasari sveiks biškopis Kaspars Krūmiņš no Bēnes pagasta. Noskaidrosim, kā Siguldā darina putnu būrīšus. Savukārt raidījuma otrajā daļā ciemosimies Rūjienas un Vecpiebalgas pusē, lai pastāstītu par divu dāmu vaļaspriekiem, ziepjuliešanu un rušināšanos dārzā. Pavasaris ir atnācis nevien siltumnīcās, mūsu sirdīs un mūsu prātos, bet arī bišu dravās. Šodien dosimies uz bišu dravu, lai noskaidrotu, kādi darbi tad tur veicami pavasarī un kad ir gaidāms pirmais medus. Dienā, kad viesojamies pie bitenieka Kaspara Krūmiņa Dobeles novada Bēnes pagastā, saulīte paslēpsies aiz mākoņiem. Tomēr arī bišu dravā pavasaris jau ir sācies. Bet viņas jau ir, nu, ir modušās, kur āpo. Nu, būtu salta jau, tad justu šodien jau arī vakar viss ziepteikši nāk. Viss notiek. Kā stāsta pieredzējušais biškopis, bites izlidojot pie apmēram plus 10 grādu temperatūras. Galvenais, lai būtu ziedi. Pašais dravas tūmā ziedot blīksnes. Tomēr galvenais uzdevums agrā pavasarī esot pārbaudīt, vai bitēm pietiek barības. Dotajā brīdī jāpārbauda viņām. Barība, cik ir, un tad šīm, nu, viņām pietiek. Bet to jau viņas ir pašas sanesušas, tas ir jau piebarotais. Tas ir no rudens piebarotais. Tā patās arī, kā saka, iztīra grīdiņas, apmaina, un tas ir arī, viss skatās, lai pietiek barība, un viss, to tie brīdī. Ja sāksies labāks laiks, tad ir jāsāk paplašināt jau. Var likt magazīnu šādai sēmē un iegūt pupulu medu. Neraugoties silto ziemu un krasajām temperatūras svārstībām pavasarī, varot teikt, ka bites šogad ir labi pārziemojušas. Kā skaidro Kaspars, ja bites ir piebarots, visbiežāk pie to bojājies esot vainojami nevis laika apstākļi, bet gan bišu lielākais biets varroze, kuras izraisītais ir parazītis kērce. Kaspars rāda arī kādu stropu, kur izpostīs bišu dabiskais ienaidnieks – cauna. Un tas ir vienīgais, nu, tāds dabīgais ienaidnieks bitē? Nu, tagad lēnām nāk lāči no dabas, tā teiksim. Cik tālu ir lāči no zemgales maliņas? Cerams, ka viņi nebūs, nepienāks tuvāk, bet kā jau mēs zinām, tad mēs viņu, nu, Latvijas, teiksim, ierēģņu un dažādas viedokļas, tad viņi arī varētu parādīties zemgalē. Nu, bet vai tas principā nozīmē, ka bišu saimniecības vienreiz otrs izputēs, jo no lācim te, jā, viņi... Nē, neizputēs. Mēs sāksim, sadzīvosim tāpat kā Zviedri, Somi, sadzīvo ar lāčiem, Igauņi. Un kā viņi to dara? Elektriskais žogs, tāpat kā tandukri, visās rapšu laukas iežogo dotajā brīdī pret briežiem. Nē, nu jā, pret briežiem. Un viņi tiešām strādā? Jā. Kaspara Krūmiņa saimniecībā ir ap 300 bišu stropu, un tā esot robeža, kad ar saimniecību vēl varot tik galā pašu spēkiem. Tomēr, lai iegūtu medu barības bāzes uz vietas, visām bitēm nepietiekot, tāpēc vasarā tās tiek pārvietotas. Principā jau sanāk sezonas laikā kaut kur līdz pat 11 novietnēm dažreiz. Nu, tā, bet... Nu, Dobeles rajons plus mīnus, un tad jau jūlija beigas augusts, tad iet arī virši, un tas ir Ādrežu poligons, Ķemeni, vai vēl tālāk var aizbraukt uz Ventspils pusi, bet nu... Nu, bet ir jau kaut kāds attālums, ja sevišķi tagad pie degvielas cenām, nu, kad tas vairs īsti neatmaksājās? Neatmaksājas tad, kad neiegūst šo viršmedu. Savādāk tas viss atmaksājas, ja tie iegūst. Nē, nu jautājums, vai medus cenas ir kāpušas, jo medus cenas ļoti ilgi stāvēja, es nezinu, kur gadu limni. Nu, dotajā brīdī medus cenas ir kritušās, un tikai veiklā to neredzam.
Tomēr jāteic, ka Kaspars neesot tirdziņu mīlētājs, gandrīz viss bišu vākums tiekot eksportēts. Kas ir tās valsts, kas uz kurien mūsu medus var iet? Uz visurien. Bet nu, pārsvarā viņš aiziet Polija, Vācija, tad Skandināvija. Garšas buķeta ārzemnieks gan maz interesē, jo lielākoties mūsu medus tiekot iepirkts kā izejviela kosmētikai un konditorijai. Un tāpat arī medus burciņas un atnāk atpakaļ pie mums uz rimi langnēzes vai vēl tur attiecīgais koncerns fasētājs. Mēs esam, kas saka, globālajā tirgu. Biškopi gan vēlas attīstīt medus patēriņu arī Latvijā, tostarp attīstot programmu skolas medus. Kāda šogad būs medus rāža, gan varēs zināt tikai jūnija sākumā, kad būs noziedējuši rapši, kas vismaz Zemgalē ir visbiežāk izmantotais nektāra augs. Ik gadu pavasarī un rudenī notiek putnu dienas. Apvienojot dažādas paaudzes un sociālās grupas, Siguldas katoļu draudze pulcēja brangu putnu būrīšu darinātāju pulciņu. Kā viņiem veicās, noskaidrosim turpinājumā. Atzīmējot putnu dienas, Siguldas katoļu draudze un Siguldas ģimenes kopā ar Grašu bērnu ciemata bērniem kopīgi veidoja putnu būrīšus. Pirms tam vērtīgā lekcijā uzzinot, kādus putnus var sastapt Latvijā, kādiem vajadzētu būt būrīšiem un kā tos labāk uzstādīt. Mums ir tāda sadarbība ar Grašu bērnu ciematu. Viņi jau agrāk ir braukuši, mēs rīkojam viņa pārgājienus vai vēl kādas tādas tikšanās. Mēs kādreiz braucam pie viņiem ciemos un viņiem tas ir tāds pavasara izbraukums, kaut kādas prasmes apgūt un arī sadraudzēties ar kādu ģimeni. Man liekas, tas ir viņiem svarīgi, lai viņiem būtu no draugi un paziņas no ārpus tikai tā sava bērnu ciemata, bērnu nama, kā varētu teikt. Varbūt tās, ka no tiem, kas sadraudzēs to bērnu, vēlāk arī kļūst par viesdienu. To mēs nezinām. Arī jau iepriekš ir rīkots dažādas aktivitātes, piemēram, soliņu veidošana, taču kopīgu putnu būrīšu darināšanu draudze organizē pirmo reizi. Katrai ģimenei tiek sarūpētas sagatavas, no kurām putnu būrīti izgatavot. Tās savukārt mums gatavoja invalīdu biedrībā, šeit cerības pārne, un vietējā ģimene kopā ar Grašu bērnu to putnu būrīti izgatavos, parakstīsies, ka viņi to ir izgatavojuši, un tad dosies pie kāda no Siguldas senioriem, lai to putnu būrīti uzstādītu. Tur ir pie tā pievienotā vērtība, ne tikai pats būrītis, bet ka ir dažādas paaudzes satiekās un dažādas sociālās grupas satiekas. Arī uzrunātie aktivitātes dalībnieki piekrīt prāvestam, sakot, ka šī ir diena, kad rodas jaunas prasmes un draudzības. Te arī varētu atrast draugus, jā, tā var izrīt, spēlēties ar citiem, izklaidēties. Kā tu gaidi šo dienu? Nu, it kā jā, lai papriecātos, kopā pabūtu ar citiem un draudzētos. Dažas reizes uztraukumi, kaut kas neizdosies, iedušas jau nejoši ar naglu zikšķī vai tam līdzīgi, bet pārsvarā iznāk. Šodien ir tāda lieliska sajūta, ka ir tā darba skaņa. Es sen tādu neesmu dzirdējusi, ka tik daudz bērni un vecāki kopā visi darbojās. Tāda ļoti laba sajūta. Jūs redzat bērnu sejās, viņi, tas ir tāds patiesa prieks, kur nekur citur to nevar dabūt. Man šķiet, ka šobrīd tas ir diezgan reti un man ir tāds tiešām patiesa prieks. Tiešām ļoti skaisti kā bērnam un bērniem kopā. Tā sadraudzība, tad daudz ko liek pārdomāt patiesībā, klausoties bērnu un tā. Patiesībā mums pašiem ir 4 adoptēti bērni un interesanti, kā viņi savā starpā ar puisi runā. Un tā kā šis dienas plāns ir tiešām ļoti tāds vērtīgs, gan dzirdot par putniem, vispār mācoties kaut ko jaunu, gan arī būt ar bērnam. Bērniem ir tā aizkustinoši, es teiktu. Lieldienas svētki un arī gan šiem bērniem veltīt laiku, gan arī senioriem apciemot, parunāties. Gan arī, protams, daba putni. Mēs esam arī pēc pieredzes novērojuši, cik ļoti seniori tā kā atdzīvojās tad, kad atbrauc bērni. Un tu pilnīgi redzi, ka tās acis seko līdz bērniem, smaids parādās. Man liekas, kombinācija ļoti skaista tāda tiešām.
Ja nu jums radās, ja nu jums radās iedvesma uztaisīt putnu būrīti šīs pauzītes laikā, nu jūs varat censties to paspēt, bet pēc tās jau atgriezīsimies ar stāstiem par divu dāmu vaļaspriekiem. Mūsu nākamais stāsts par to, kā hobijs var kļūt par darbu. Rujieniete Evija pirms vairākiem gadiem aizrāvās ar ziepju liešanu. No sākuma lēja sev, draugiem un ģimenei, bet tad saprata, ka vaļaspriekam vēlas veltīt daudz vairāk laika. Un nu viņa var lepoties ar gana plašām ražošanas telpām. Ejam! Tas esam roze. Meitenēm visām patīk rozes. Ņemsim šito te. Evija Skrīvela stāsta, ka viņai allaši patikuši un padevušies rokdarbi. Adījusi, šuvusi, tamborējusi, cepusi tortes. Kad reiz pie māsītes redzējusi ziepju liešanas procesu, prātā aizķērusies doma, ka tas varētu patikt, un pēc kāda laika viņa iegādājusies pirmos pāris kilogramus ziepju masas. Tie bija Ziemassvētku es tur dāvanām lēju daudz kļūdījos, daudz visādi gāja, tas bija vispār daudz braķu un visādi. Daudz bija arī tā, nu, tā kā jāzina. Ko es nezināju, informācijas man īsti nebija un eksperimentēju, tā satīstījos. Vispirms ziepes lējusi dzīvoklī, kas tomēr nav piemērotākā vieta šādam darbam. Tad pat darbnīcu pārvērsta pagraba telpa, kas arī ātri vien kļūst par mazu, tāpēc izlēmusi ļauties savam aicinājumam par visiem 100% un meklēt ko nopietnāku. Un tik ļoti viss tas aizgāja plašumā, kad nu, Rujens domēja prasīt telpas. Prasīt telpas un iedeva man ļoti, ļoti, ļoti laimīgi esmu, ļoti skaisti telpas. Man agrāk bija tā, kad zika māsits aizgāja no valsts darba ar mākslinieks. Viņš tad nav ritīgi, nu, kur tad taki stabili, ka tevi darbs, tevi ir apdrošināšanas, tevi stabila alga, tevi zilā lapa. Nu, pat es tagad aizgāju, nu, es teikšu tādu brīvību, kad tāda brīvība, it kā vieglāk varbūt ir aiziet uz darbu, atnāk mājā un neko nedomāt. Šeit jau ir, nu jā, tie ir darbs, kamēr visu izveido, iekārto, piepilda plauktus. Ļoti, ļoti liels darbs, bet laimīgās. Daru to, kas man patīk. Raugoties no malas, viss šķiet vienkārši un ātri padarāms. Tomēr patiesībā ziepju liešana ir darbietilpīgs process, kas prasa pacietību un rūpību. Evijas gadījumā arī izdomu, taču redzot visu, kas no ziepēm ir tapis, skaidrs, ka tās viņai netrūkst. Te būs rozes ziediņš. Tā viņa šitā ritīgi izgroza. Tad, lai dzeltenot, viņš tā kā divās daļās vidus būs zeltens, ārpusī būs tāds sarkana. Ziepju forma sevī pēr gan gatavas, gan jevēlas, ko neparastāku gatavo pati. Pie dažādām figūrām palīdz tikt vecākais dēls, izgatavojot tās ar 3D printeri. Tāpat tiek likta lietā dažādas sadzīves priekšmeti un dabas materiāli. Eviju nereti aicina vadīt ziepju darināšanas meistarklases, tāpat viņas veikumu cilvēku varējuši skatīt izstādēs. Un no jau krāsēna un ļoti smaržīga ekspozīcija iekārtot arī jaunajās darba telpās. Droši var apgalvot, ka te redzamais pārsteigs ik katru. Šeit ir fotoaparāts, kas ir veidots no īstā. Tur bija tā, kad mums Rujienā ir lūžņu laukums. Šatad vīram līdzēzi un tur strādā meitene. Un viņa kaut kādas, kā sieviete, kaut kādas lietas ir atlikusi maliņā, kas nav tur pie visiem tiem lūžņiem. Bija vecs fotoaparāts, viņam bija objektīvi sārā. Un es tā, es jau sapratu, ka man vajag viņu. Un es viņu nopirku, izlēju silikona formu, un tikko tas objektīvs nav, tad tur liek vien rozīt vai kaktusiņus, vai tur ideja vēl putniņu ir likt. Un tā, varētu teikt, visu, ko es dabu un pārvēršu ziepēs. Tad man ir akvārijas, arī sapnis bija taisīt akvāriju, tā, no ziepēm. Visu, tā kā visu akmeņi tikai nav, tie zaļumi nav no ziepēm. Un arī viss man tur ir, pat naudiņa man tur ir vārdīte, mazais krabīts un ziltiņas. Un pat tāds te dārlieta trauciņšas no ziepēm pat taisīt tādi te. Ir īsti akmentiņi, arī uztais formas, tā kā mēģina atdarināt vēl kaut ko pa savam sataisīt. Un tādi te akmentiņi ar man ir. Šeit vispār es biju pie tēva garažā ciemos. Tur arī viss ir vīriešiem gultnes, krūvītes un uzgriežņi. Ar viss no īstiem ir taisīts formiņa un formiņas.
Šeit Lijā man brālis kolekcionē veco laiku naudiņu, visādu veidu naudiņas. Un tad ar tā, nu, ļoti ir labi patīk, reku mildiņa ar formiņu uztaisīt. Es aizbraucu pie mammas uz laukiem, nu tad visu, ko vien var, visu ziepē iekšā, reku man puķkāpostiņš ir. Puķkāpostiņš, mazos gurķīšu vācu. Nu, kur tu viņus liks, izdomāju burciņu, izlēju. Man ir garlaicīgi strādāt, ja tikai man pats tirgus teikšu, nu, stais vien tādu kluci, lai es arī varu mazgāties, jo cilvēki pērk dāvanām sekcijā, kur turēt un skapī likt, lai smaržo. Tā man ir bijuši, nu, tā kā uztais normāli ziepi kluci, jo šito žēli mazgāties. Kad ekspozīcijas telpa aplūkot, arī pirms brīža izlietē rozes ziedi ir sacietējuši un varam skatīties, kas tad sanācis. Jā, šī būs kārtībā tāda te. Evija atzīst, esmu laimīga par savu uzdrošināšanos, priecīga par apkārtējo un pats galvenais ģimenes atbalstu, tāpēc nu jāturpin iesāktais un jāiepazīsten ar savu veikumu ar vien plašāks cilvēku loks. Madara Bauere ir mamma trīs maziem ķipariem. Viņas darbs ir šūšana, bet kamēr bērni vēl pavisam maziņi, Madara nolikusi šūšanu nedaudz maliņā un pievērsies dārza darbiem. Un soli soli ar mammu iet arī mazie. Un pačukstējuši, ka šogad viņiem pat ir izdevies izaudzēt pirmos stādiņus. Bērni man ir izauguši siltumnīcā. Tā par saviem ķipariem saka Madara Bauere no Vecpiebalgas, kura pēdējos gados pievērsusies dārza darbiem un soli solī kopā ar mammu iet arī abi mazuļi. Tā jau sanāk, jā, Agnesa pagājušos ar kaut kad, kad pirms gada jubilējas sāka lēnām staigāt. Tā mēs te kopā rušinājāmies un viņa te padās gar maliņām turoties arī sāka gan staigāt, gan rāpot, gan zemi ēst, vai ne meitiņa. Un tā mēs dzīvojām, mēs abas kopā, un ar Kārli bija tieši tāpat. Viņš jau gan bija vecāks, bet nu, tā sanāk, abi bērni siltumnīcā ir gan dzīvojušies, gan izauguši. Un visu mēs darām kopā. Madara stāsta, ka pāris gadus atpakaļ šādi rušināšanās darbi siltumnīcā nu dienā esot bijis priekš viņas. Taču maz pa maziņām, nu tas jau kļuvis par hobiju. Sākām mēs vispār ar tomātiem, vispār šī vīrmāca siltumnīca. Vienā vasarā viņa man teica, ka viņai nu, nav laika, ka viņai ir apnicis, un es teicu, nu, ka nē, es neko neaudzēšu, tas absolūti nav mans, un man nepatīk, un man neinteresē, un vispār tam nebija laika. Bet nu, kaut kā tajā pavasarī pavilkos uz tiem zaļajiem pirkstiem un tām sāku paciņām, un sākumā viņu atstāja vienu pusi, un man iedeva otru pusi, jo mums ļoti atšķirās tās tomātu šķirnes, kas mums garšo tās, kas viņai garšo tās man nepatīk, un otrādāk. Mēs tā darbojāmies, un viņai tās metodas savādākas nekā man, un man atkal savādākas. Viņai tur patīk ar zāli mulčēt, man slieks galīgi garām, jo tur visādi tarakānu un vardes, un viss dzīvo iekšā. Man tas nu, vispār nedara. Es vienu gadu mēģināju vispār noklāt ģeotekstilu tā kā, un podos audzēt, un vienu gadu es mēģināju pēc tam vēl otrādāk. Tā kā ir pots, podam caurums, un ir pots, un tomāts aug uz leju, tā kā man tur karājās. Un tas bija ļoti interesanti. Sākumā bija tomāti, gurķis mēs siltumnīcā īsti nelaidām, jo viņi ir šausmīgi mežoņi, tad neko nevar nesaprast, neko man tāds vārdrīgs baigi nepatīk. Gurķis mēs tur augstajās dobēs audzējām. Lai bērniem prieks vēl lielāks, bērni iesēti melotrijas jeb meksikāņu mazie gurķīši, kas augot tur pat līdzās rotaļu mājiņai, allaž mazajiem bijuši pa ķērienam. Tomātiem pa vidu mēs salikām čili piparus. Protams, noēst to visu vienkārši nav iespējams, tā ka pēc mēneša jau tie tomāti visiem ir līdz kaklam un vispār neviens negrib ēst un nevienam nav arī vairs kam atdot, jo visi jau ir sākuši audzēt. Beigās mēs vienkārši sākam kaut ko čili vārīt un kečup mums īsti negaršo un tad pēc tiem čili, jā, mums pilns pagrabs stā. Taču sirsnīgākais stāsts Bauere ģimenē ir par bērnu izaudzēto papriku. Mēs janvārī sākām ar Matīs runāt ar vīru, kad ko un kā. Un Kārlis jau dzirdēja vārdu sēšanu, un tad viņam tikai to vien vajag. Un mēs runājam, ka labi, nu tad sējam kopā, jo man tie iesētie stādiņi. Sākumā bērnistabā stāv, man īsti nav citur vietas, un mēs tur izvelkam to lielo galdu.
Un es teicu, nu labi, tad tu ņem pats un tad tu pats audzēji. Un divreiz mazajam Kārlim nebija jāsaka. Pieaicinot palīgos mazo māsu, gan pats laistīja, gan uzpasēja mazos stādiņus. Pats izaudzēja un tad mēs arī runājām, nu ko darīsim tālāk. Un nu, sakam, kad jāpārnod, jo viņi tik šausmīgi daudz, un kur lai mēs paši viņus liekam. Un katru gadu jau var redzēt, ka kāds pārdod vai kāds meklē, kur nopirkt, jo daudziem neizdīgs, daudzi vienkārši nepaspēja vai daudziem slinkums. Un tad es viņam teicu, ka nu, tad tu pats varēsi pārdot, tā kā nu, pats laisti, es tev palīdzēšu, ieliksim reklāmu un tad tās būs tavas paprikas un kopā domājām, ko darīt ar naudiņu. Pērnu domas, protams, raisījušās ap kādu jaunu rotaļlietu, līdz nolēmuši, ka nopelnītais jāiegulda dārza mājiņā ar slītkalniņu. Protams, dārza mājiņai tur nesanāks, mamma un tētim būs jāpiemet, bet viņam vismaz nu, kaut kāda nojēga par to, kā tā nauda strādā, ka viņš iet veikalā un tur ir, piemēram, nezinu, želekončus vai kinderos končus kaut kad ik pa laikam dabu, un tad mēs sakam, nu, kad reku želekonču paciņu maksā, pat nu jau vairāk nekā maksā vienu papriku pārdot, un tad, nu, kaut kā rēķinam, kad tas maksā tik, un tad tev ir jāpārdot tik, lai to nopirkt, un kaut kā viņam tā saprašana rodās. Un, nu, tas tā, man liekas, tā baigi svarīgi jau tādā četrgadnieku vecumā to sākt, un tad, lai viņš iemācās, kad lai kaut kas būtu, tad ir jāpastrādā, kaut kas jānopelna. Un jau tā, ka mammai vienkārši maciņā un tētim tā naudiņa rodās. Tā kā Madara ir puķu mīle, sasētas ir arī simtiem puķu sēklas. Pat nezināju, ka arī puķiem ir savs modes kliedziens, atzīst Madara. Pagājušajā gadā tās ļoti izteikti bija kosmējas un verbēnas. Kosmēja viņu vispār skaidās vecpuiši puķi, man šķiet, un man vīrmā teica, ko tu tādu, tādu, taču vispār vairs neviens neaudzē. Paskatoties internetā, pasakojot kaut kādiem tiem dārza blogeriem vai meitenēm, kas nodarbojas ar dārza lietām, tikai to varēja redzēt. Tāpat arī kā ar dālijām, viņas taču vispār bija, nu, principā aizmirstas, jo viņas audzēja dārzos tā kā rindās, gar tur kaut kādām stieplēm, un tie ir kā grieztos ziedos, bet tagad arī tas ir atkal tā nācis atpakaļ, ka dālijas pēkšņi visi audzē. Te gan jāpiebilst, ka vispār Madaras nodarbošanās ir bērnu apģērbu šūšana, pie tam tāda, kas aug līdz bērnam. Taču šobrīd, esot dekrēta atvaļinājumā, šūšana atlikta malā un tiek izmantots viss, ko sniedz lauki, lai gan Madaras dzīvē bijuši dažādi periodi, pats sapnis par Ameriku. Štati man ļoti vilināja vēl vidusskolā mācoties. Es jau biju gan gatava studēt, braukt turieni, bet es satiku vīru. Tad mēs vēl dzīvojām Rīgā un tā pārvākšanās uz Vecvalgu bija vienā brīdī, kad nu, taisam ģimeni, bet bērnus Rīgā nekādā gadījumā, lai man piedod visi rīdzinieki, bet nekādā gadījumā. Un tad, kad Agnese bija piedzimusi, pāris mēnešus pēc viņas dzimšanas īstenībā Matīsam piedāvāja iet atpakaļ uz Rīgu. Šeit ir viņam uzņēmums un savus biznesus, bet viņam piedāvāja jāiet atpakaļ uz Rīgu un tādu labu algu. Un mēs pat apspriedām to, ka nu, varbūt varētu. Bet kaut kā noraustījāmies. Un tagad es esmu vienkārši tik laimīga, ka mēs nepārvācāmies. Jo es runāju ar Rīgas draudzinēm, kā viņām tur pa bērnu dārziem iet un cik grūti tur ir bērnam, kad ja tev nav privāta mājas, nu nevar iziet ārā. Un kāds mums te ir bērnu dārzs, tas ir vispār, es nezinu, nu kaut prēmijas, es nezinu visu, ko vien varu. Visus apbalvojumus un aplausus ir pelnījis tas mūsu dārziņš, jo, man liekas, otra tāda Latvijā vispār nav. Un arī iespējas laukos ir daudz un plašas, vien kā uzsver Madara, pašam ir jābūt aktīvam. Pašam jau visu laiku jāmeklē kaut kādu nodarbošanās, jo, ja tu iesēties tajā garlaicībā, tad tev arī būs garlaicīgi, neatkarīgi no tā, tu dzīvo pilsētā vai laukos. Vienkārši jādarbojās pašiem, jāmeklē kaut kādu nodarbošanās, lai bērniem ir interesanti, lai pašam ir interesanti, un tad mēs visu laiku kaut ko cenšamies atrast, kur rokas pielikt. Un tas viņiem arī izdodas, gan piedaloties dažādās labdarības akcijās, gan mājas solī, kur līdz ar ikdienišķo pamēģināta pat vīna raudzēšana. Savukārt mīlestību uz puķēm un dēstiem Madara cer vēl vairāk pavairot, jo nu pat kopā ar vīru iesniegusi projektu grantu konkursā, cerot uz atbalstu siltumnīcas izbūvei un savas stādaudzētavas izveidei. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV. Nu ko tad, šajās brīvdienās marš uz dārzu, lai parušinātos dobēs, neaizmirstiet paņemt kādu dēli, naglu un āmuru, lai varētu uztaisīt putnu būrīti un tiekamies jau pēc nedēļas. Čau!